Aizvadītajā diennaktī Latvijā veikti 1613 COVID-19 testi, atklājot 4 jaunus saslimšanas gadījumus ar COVID-19. Liecina slimības profilakses un kontroles centra apkopotā informācija. Slimības profilakses un kontroles centra esošā informācija liecina, ka 2 saslimušie bijuši kontaktā ar citu saslimušo, savukārt vēl 2 saslimušie atgriezušies no ārzemēm. Līdz šim valstī veikti 185223 COVID-19 izmeklējumi un saslimšana konstatēta 1197 personām. Atveseļojušies ir 1045 līdz šim ar COVID-19 sasirguši cilvēki. Latvijā mirusi 31 ar COVID-19 inficēta persona, jeb 2,6% no reģistrētajiem inficētajiem. Kā liecina Nacionālā veselības dienesta dati, pēdējās diennakts laikā jauni pacienti ar COVID-19 slimnīcās nav ievietoti, savukārt viens pacients no tām izrakstīts. Līdz ar to kopā stacionāros ārstējas 2 pacienti, visi pacienti ar vidēji smagu slimības gaitu. Kopā no stacionāriem izrakstīts 188 pacienti, starp kuriem ir gan tie, kas izveseļojušies, gan tie, kas miruši. Ja skolēnam skolā parādās akūtas elpošanas ceļu infekcijas simptomi, tam jābūt izolētam atsevišķā telpā. Un ja tas prasa vecumu, ir jānodrošina pieaugušā cilvēka klātbūtne. To paredz Izglītības un zinātnes ministrijas sagatavoto noteikumu projektu par mācību procesu organizēšanu, sākot ar septembri. Ja akūtas respiratorās vīrusa infekcijas simptomi konstatēti 2 vai vairākiem skolēniem, skolai būs jāizolē šos skolēnus, jāsazinās ar vecākiem un jāsniedz informācija slimību profilakses un kontroles centram. Valsts policijas pretterorisma vienība Omega ir izsludinājusi jaunu pretendentu atlasi darbam vienībā. Lai nokļūtu pretterorisma vienībā Omega, iepriekšējā profesionālā pieredze nav būtiska, taču pretendents nedrīkst būt krimināli sodīts. Tam ir jābūt vismaz pirmā līmeņa augstākajai izglītībai, kā arī labai fiziskai un psiholoģiskajai noturībai. Lai pievienotos Omega komandai, jāsūta motivēts pieteikums un CV, papildus norādot savu kontaktinformāciju uz e-pasta adresi omega13@fp.gov.lv. Paredzēts, ka pretendentu pārbaudījumi norisināsies jau septembrī. Omega ir speciāli organizēta, apmācīta un ekipēta valsts policijas pretterorisma vienība, kura veic tādus uzdevumus, kas saistīti ar sevišķi paaugstinātu bīstamību. Ikdienā Omega pilda arī citus uzdevumus, kas saistās ar paaugstinātu bīstamību. Kilnieku atbrīvošana, sevišķi bīstamu noziedznieku aizturēšana, sprāgstvielu meklēšana un neutralizēšana, kā arī pārunu vešana ar personām, kuras nonākušas krīzes situācijā un apdraud sevi un apkārtējos. Daugavpils pašvaldībā vērsās Lietuvas kompānija Domimax ar lūgumu organizēt zemesgabala nomu, kas atrodas Gajoka mikrorajonā. Šis iesniegums tiks izskatīts jaunbūvu komisijas kārtējā sēdē. Domimax specializējas mēbeļu ražošanā un Daugavpilī Lietuvas investori plāno būvēt ražošanas telpas ar kopējo platību 5000 kvadrātmetri. Ražošana būs saistīta ar mīksto mēbeļu pārvalku izgatavošanu. Pēc iepriekšējiem aprēķiniem, pateicoties šī projekta realizācijai, investīciju apmērs var sasniegt aptuveni 5 miljonus eiro. Plānots, ka darba sākuma posmā uzņēmuma apgrozījums būs 1,5 miljoni eiro, bet perspektīvā sasniegs 10 miljonus eiro. Daugavpils domē nav izdevies atrast ekspertīžu veicējus, lai noteiktu jaunā satiksmes pārvada ietekmi uz tuvējām mājām un vietējo iedzīvotāju dzīves kvalitāti. Žurnālistiem atklāja pilsētas mērs Igors Prilatovs. Tika izsludināti 3 iepirkumi, lai noteiktu gaisa un trokšņa piesārņojuma, kā arī saules gaismas iekļūšanas telpās izmaiņas, izbūvējot pārvadu. Taču iepirkumi noslēgušies bez rezultāta. Prilatovs to saistīja ar mazu speciālistu skaitu attiecīgajās jomās. Lai meklētu risinājumu, pašvaldība plāno vērsties Latvijas būvu inženieru savienībā, kas attiecīgos uzņēmumus varētu uzrunāt mērķtiecīgi. Ja arī šajā gadījumā ekspertīzes nevarēs veikt,
tad doma varētu uzrunāt Lietuvas speciālistus. Jau ziņots, ka iepriekš domas deputātu vairākums lēmis, ka ir jāpieprasa papildus ekspertu atzinums, kam būs nepieciešami 10 tūkstoši eiro. Plānots, ka pēc pašvaldības komisijas vērtējuma, iesniegšanas un ekspertu atzinumiem doma varētu lemt par kompensācijām iedzīvotājiem. Ceļa pārvada kopējas izmaksas ir 13,5 miljoni eiro, un vairāk nekā pusi no šīs summas veido Eiropas kohēzijas fonda līdzfinansējums. Saskaņā ar Latvijas likumdošanu Daugavpils reģionālajā slimnīcā, kā arī pašvaldības priekšsēdēs Daugavpils siltumtīkli un Daugavpils satiksme tika izveidotas padomes. Tas ir orgāns. Padomes pienākumos ietilps uzņēmuma attīstības jautājumi, kā arī visu iepirkumu procedūru saskaņošana, kuru summa ir no 200 tūkstošiem eiro līdz 1 miljonam. Padomes locekļi arī varēs ietekmēt uz kadru jautājumu. Uz doto brīdi padomi nosaka, viņa ir nepieciešama vai nē, kapitāla sabiedrības lielums, tātad Daugavpils reģionālā slimnīca, Daugavpils siltumtīkli un Daugavpils satiksme. Šie ir tie trīs pašvaldības kapitāla sabiedrības, kur ir izveidota šīs padomes. Padome tiek iecelta atklāta konkursa rezultātā, bet tā kā, lai izstrādātu šo te konkursu nolikumu un visas kvalifikācijas prasības, ir izveidota arī pagaidu padome. Pagaidu padome darbosies līdz tam brīdim, kamēr tiks ievēlēta jaunā padome, pamatojoties uz konkursa rezultātiem. Jāatzīmē, ka padomes priekšsēdētāja alga ir 560 eiro, bet padomes locekļa 500 eiro.